tikko Edžam tur bija Eģiptē turnīrs, viņi aizbrauc un tiesneši nav, un spēle sāks pus stundu vēlāk. Nu, ja tu nevari uzlikt to augstumu, nu, tad vecējs reku ir svaru zāle. Ej, ņem to ripu, ņem to štangu un celu viņu, kamēr tu varēsi uzlikt. Šie vispārējie salikumi arī saglabājās? Pļaviņš Fokerots, Bulgačs Točs, tu ļoti smaidi. Sveicināti sporta studijas aizkulisēs, jauna nedēļa, jauns viesis, un šoreiz mēs parunāsim par ziemai ļoti raksturīgu sporta veidu, par pludmales volejbolu. Atvers Vilde pie mums šovakar ciemos, atver ziema, pludmales volejbols, nu neiet jau kaut kā kopā, vai ziema var saukt pludmales volejbolistiem par tādu, beidzot atvaļinājumu laiku. Jā, sveiciens visiem un paldies, ka uzaicinājāt. Nu jau vairs laikam nevar saukt par atvaļinājumu laiku, jo visa sezona ir 365 dienas notiek pludmales volejbols. Tā kā pirmie mači sākās 1. Janvārī un šogad beigsies pašās beigās gadu mijā, tā kā nevar saukt par atvaļinājumu, bet mums gan jā, ir sezona beigusies un ir laiks ievilkt elpu, saprast, ko darīt tālāk un izvirzīt jaunus mērķus un atrast pareizos virzienus. Nu, tas, ka 365 dienas tur pludmales volejbola turnīri notiek visā pasaulē, šķiet ir tāpēc, ka pludmales volejbola vairs nevar saukt par Ziemeļamerikas un Eiropas ziemeļu puslodes sporta veidu, jo tomēr arī dienvidu puslodē, kur mums ir ziema, viņiem ir vasara, tur jau viss notiek uz urā. Paskatāmies arī dāmas, tur austrālietis ir top spēlētājs, par brazīlietēm vispār nerunāsim, un brazīliešiem tie jau arī dienvidu puslodē. Jā, nu tas, ka nenovērtēt nevar vairs nevien, tas ir jau tā ir ļoti liela vēsture. Bet, nu, iegrozījies, tas ir tā, sākas tā sezona janvārī, tur Meksikas un tālie gali, kur ir silts. Nu, manuprāt, tur jau visu laiku ir silts, bet vienkārši priekš viņiem tā kā pieejamāks. Varbūt kāds jau brauc kaut kādās nometnēs uz Brazīlijām, un tas galas Amerika, Meksika, Brazīlija iesākās. Tad pietuvojās Eiropai, Eiropas muki iziet visu vasaru, kamēr mums šeit ir vasara, katram tam kontinentam pielāgo. Un beigas Āzijā jau ir ierasts, un Katar, Doha, šīs te valsts, tur arī visu laiku, man tāks, plus 50 grādi. Atvar, nu šogad, šovasar mums iezīmējās nu, tādas kārtīgas ēras beigas. Aleksandrs Samoilovs, Jānis Šmēdiņš beidzas savu kopdarbību, beidzas spēlēt kopā. Jānis pat teica, ka vairs profesionāls, viņš vairs pat neskaitās. Tu šobrīd esi tas puisis, kurš kā treneris strādā ar visiem mūsu talantīgākajiem jaunajiem spēlētājiem, kuriem jūs tur liekat klāt, rotējat dažādas arī pieredzējušos spēlētājus. Kā līdz tam vispār nonāca? Un te varētu saukt par tādu pamatīgu pludmales volejbola šobrīd dūzi, kura darba rezultātā ir atkarīga mūsu pludmales volejbola nākotne varbūt? Nu, negribas tādu nastu ņemt uz sejiem, bet kaut kādā ziņā tev ir taisnība. Nonācu līdz tam ļoti netīšām. Pats spēlēju gan pludmales, gan klasisko volejbolu uzreiz pēc olimpiskām spēlēm, kad izcīnījā Latvija Mārtiņš ar Jāni šo te bronzas medaļu. 2012. Jā, lielais bums Latvijā, halles varās vaļā un pludmales volejbols iet uz augšu. Un es biju neveiksmīgi notraumējies ar krustiniskās saites plīsumu klasiskajā volejbolā. Tāds izmests no laivas pēc operācijas rehabilitācijas periods un netīšām tiku tā paaicināts no malas nākt tur pieskatīt kaut kādu pludmales volejbola laukumu, halli. Viss kaut kā lēnām aizgāja, kāds vadīja treniņu, netika, pajautāja, vai negrib atnākt uztrenēt, patrenēt, pamēģināt pieskatīt volejbola māku un tāds lēnām aizgāja, lēnām organiski un tā sniega bumba ievēlās un palika tik liela, kad es pats sapratu, ka nav jau vairs, kur atkāpties. Jāiet, jāmēģina uz priekšu. Izglītība man jau nebija tieši pludmales volejbolā, bet bija citā specialitāte. Arī ar cilvēkiem ar komunikāciju un zināju to, ka vēl gribu kādu sev izglītību iegūt un zīmīgi citu mudināts un arī darba sfēras mudināts iestājos skolā. Vēl gan esmu aktīvs students un ir palicis tikai pats pēdējais pārkāp pāri astei, bet jā, un tā tas viss kaut kā iesākās.
bija mērķi, bija mazi mērķi, kļuva pa lielākiem. Pirmos jauniešus sākām trenēt un sākumā varbūt tādam hobijam, tad pēc tam jau izvirzījām jau pirmo mērķi, par kuru kāds varbūt smējās. Sākumā varbūt tagad atskatoties pirms 8 gadiem, es arī varbūt pasmīkņātu. Tur kāds vecāks varbūt iesmējās, bet jau pēc kādiem 2 gadiem mums tas sanāca. Jau 18. Gads ir nemaldos pirmais Eiropas čempionāts, kur aizbraucām kā otrais pāris. Neveiksmīgs rezultāts ziņā veiksmīgs mums, jo mērķis tika izpildīts. Un tad lēnām sapratām, klausies, kaut kā tas iet, tas process viss lēnām uz priekšu. Un jāsaka arī konkurentiem paldies, jo konkurence bija spēcīga. Mēs nācām tur kā zaļi gurķi iekšā un viss bija jauns. Tur jau citi bija apbružājušies tajā sfērā. Un jā, nu, palēmējās ar tiem studentiem, audzēkņiem man dažiem labiem, kādiem 5-6 kopumā, kuri noticēja arī man un spējām sasniegt šos te rezultātus. Tu šobrīd esi treneris tiem mūsu daudzajiem pāriem, kur liekat klāt arī tos pieredzējušos spēlētājs tāpēc, ka Olivers Bulgačs, Kristians Fokerots, Gustavs Auziņš, viņi visi ir tavi audzēkņi jau no bērna kājas? Nē. Tādi spilgtākie, kas šobrīd ir Olivers Bulgačs un Dāvis Teters, ir principā no pirms tiem 8 gadiem, kad mēs tur sākām 9 tie pirmie audzēkņi, un Olivers tur ļoti maz bija iesaistījies iepriekš tur klasiskajā volejbolā un basketbolā. Dāvis tur ģimenes tradīciju iespaidā no futbola pārnāca pie manim, un jā, nu ar viņiem tur galīgi maziem sākām, un vēl tur virkni, tur ir Sands Bērziņš un Markus Graudiņš, un vēl, kas ir atzīmējušies arī labi uz Latvijas kartas vai Baltijas mērogā, Bīčā. Par Sandu Bērziņu ir daudz dzirdēts, ka viņam bija vēl 11 tur gadi, ka tas esot lietas koks. Jā, vēl joprojām ir. Nedaudz varbūt nav paveicies kaut kādā brīdī ar mikrotraumām, kas netik, ne visiem tik vienkārši sadzīst. Un tā kā viņš ir zem lupas krietni un varbūt vienkārši nav šobrīd tā iespēja. Viņu pielik kādam klāt, jo tie spēlētāji ir tik, cik ir, un nosacīti vecie spēlētāji. Viņus mēģinam tā kā vēl joprojām uzturēt dzīves ar jaunajiem. Kaut kāds rokādes strādā, kaut kāds nestrādā. Tagad ir atrasts optimālais variants. Sezona, kā jau minēju, beidzās. Tūlīt iesim pie apaļā galda un runāsim, ko darīt tālāk. Kāds būs scenārijs, kāda būs gan mana loma, gan visiem pārējiem, kāda būs loma, varbūt kāds kaut ko mainīs. Tā kā jā, bet ja būs iespēja, tad es domāju, ka nākotnē mums arī viņš ir pie šīs te strīpes. 2012. Gadā sākās tas pludmales volejbola bums, bija mums spēcīgi pāri, Samelošs Mēdiņš vispār valdīja pasaulē, kad sāka spēlēt kopā. Manuprāt, mēs to bumbu tā īsti līdz galam nerealizējām Latvijā, bet manuprāt, šobrīd, ja daudz saka, ka ir tāda bēdre, nezinu par nākotni, mums tikai jauniet, kad visi tie pieredzeši spēlētāji jau gadi nāk, tad manuprāt, tā ir brīnišķīga iespēja tev kā trenerim sevi parādīt šobrīd. Jā, tā ir, bet nu nav īstenībā, bet ir tikai jāstrādā un jāmēģina paveikt tas labākais, jo dotajā brīdī to, ko es redzu, iespējas mums ir, un arī finansiāli mums ir iespējas salīdzinoši labas, neteiksim, ka perfektas, bet vismaz ir labas, lai tiktu sevi realizēt uz tās lielās skatuves ar jaunajiem džekiem, bet ļoti liels dotajā brīdī darbs mājās ir jāizdara. Gan smiltīs, gan trenižēra zālē, gan vieglatlētikās. Un jābūvēs tā piramīda ir katram no sevīm ļoti spēcīga, lai varētu realizēties, jo nu, tiešām tas sporta veids ir palīdzis tāds ritīgs muskuls, tāds spēcīgais. Tur ar tādu nu, saviem fintiem un savām tām tehniskajām niansēm, protams, tas ir ļoti svarīgi, bet nu, te jūs pieminētie jau Austrāļi un visi, kur pirms kaut kādiem gadiem var būt kaut kāds viens tur komanda vai viens spēlētājs, tad tagad tur jau ir jau 2, 3 un 4 komandas un no visiem ir jāuzmanās. Un baigi nāk visi klāt šai te Eiropa, manuprāt, vēl joprojām dominē, bet nāk klāt krietni. 2012. Gads mums bronzas godalga Mārtiņš Pļaviņš, Jānis Šmēdiņš pēc olimpiādes
sadarbība izjūka. Jānis sāk spēlēt kopā ar Aleksandru Samoilovu, nospēlēja līdz pat šim gadam kopā. Mārtiņš Pļaviņš, Edgars Točs, arī laba sadarbība. Tokijas olimpiādē 4. Vieta arī izjūka šis te duets. Nu, tev kā trenerim šie lēmumi šķita loģiski? Tajā brīdī, kad es nebiju tur iekšā un skatījos uz to no malas tā noscītī, nē, kaut kādā ziņā, tad, kad sapratu to virtuvi un kā tas viss notiek, tad jā, kļuva skaidrāks, kāpēc tas ir. Kāpēc tas bija? Nu, katrs grib to sev labāko un redz to plānu vai vīziju savā prizmā. Kad tad personīgās sportiskās ambīcijas, tad tur vainīgs vairāk bija, ja? Nezinu tieši, bet tas ir tāds mans viedoklis. Es domāju, ka jā, jo katrs grib to labāko sasniegt un redz varbūt, kad savu to sportisko mūžu var paildzināt ar kādu spēlētāju citu. Nu, pa to pirmo varbūt tur nokomentēt grūti, jo tur īsti nebija ko paildzināt. Tur visi bija jauni džeki un darbojās. Vēl joprojām viņi ir jauni un tā, bet šis, jā, protams, kad man... Pļaviņš Točs tagad tāpēc esi. Jā, un tas var būt tāds nesaprotamāks kaut kādai plašākai publikai vai kā, bet pasties, kā gribētos ticēt, un mums vēl ir laiks, pēc pirmā šī šķiršanās izdevās Samoilam Šmediņam izveidot ēru. Varbūt pēc šīs šķiršanās, varbūt kaut kāda jauna ēra izveidosies. Gribētu, protams, lai viņi spēlē tur ļoti ilgs laiks, bet varbūt šis ir tas pareizais modelis. Dotajā brīdī cevišķi, kuram es esmu arī pieskāries, ka katram ir tas jaunais spēlētājs, un varbūt ne katrs spēlētājs no vecajiem uzbūvēs sev to tālāko ceļu tik ļoti spožu. Bet viņi uzbūvēs kopējo pludmales volejbola ainu, un divi jaunie spēlētāji iespējams nākamajā vai aiznākamajā sezonā saies kopā. Un jā, bet to... teiksim, Mārtiņš Pļaviņš, zinām viņa kvalitātes, Edgars Točs, zinām viņa kvalitātes. Tad vienkārši pludmales volejbola vērotājiem var paskaidrot, jo nu, tas Mārtiņš Pļaviņš un Edgars Točs, tas paskaidrojums bija tāds. Tas bija maksimums, ko mēs vispār ar mūsu spējām kopdarbību varam sasniegt, nekur vairāk progresēt mēs nevaram. Un ja mēs tagad nedabūjām medaļas, tad nav jēga vairs kopā strādāt, jo labāk mēs vairs nebūsim. Ka tas bija labākais, ko varēja izspiest. Kas neštimē, lai būtu ilglaicīgāka sadarbība, lai būtu tā medaļa tādā olimpiādē šādam te veidojumā Mārtiņš Pļaviņš, Edgars Točs? Nu, es domāju, kad katra tā spēlētāja individuālās meistarības un viss varbūt kaut kādā ziņā nepasēja šeit kopā uz ilgtermiņu tālāko projektu, jo nu, šis te gadus lieksnis arī kaut kādā mērā sitās pie durvīm un klauvē, un to nākamo četru ciklu variantu, es domāju, ka viņi vienkārši neredzēja kopā, kad četru gadu griezumā viņi varētu progresēt ar kādu jauno. Varbūt tā vīzija nebūtu tik augsta, kā viņiem jau bija tā vidējā, jā, piemēram, uzlikt, bet attīstības modelī krietni augstāks. Nu, tas ir tāds mans minējums, un tad, kad man tā sadarbība sākās ar Edgaru un atrodot Kristiānu, nu, tad, ja dotajā brīdī mēs runājam, kad Kristiāns ir viens no labākajiem, kal jaunajiem, kas spēlē, tad nu, viņam ir 20 gadu kapacitāte, kur sevi realizēt. Un kaut vai Edgars vai Mārtiņš, kas līdz šim ar viņu spēlējuši, noturēsies pēc iespējas ilgāku laiku, tad mēs redzēsim to attīstību. Atver, bet kā bija pēc tās pašas Tokijas pierunāt Edgaru, pierunāt tagad tādu Mārtiņu, paņemiet jauno? Ja tur jau nu, pašā saknē skaidrs, ka rezultāti uzreiz nebūs. Ka viņš būs gandrīz kā tāds tētis tam jaunajam spēlētājam, vai tas būtu Olivers, vai tas būtu Kristiāns. Cik grūti bija nu, Edgaram un Mārtiņam, tagad arī Jānim, jā, pateikt, noliec savas tās sportiskās ambicijas mazliet nost un strādājam uz kopējo labumu uz Latvijas pludmales volejbola nākotni kā tādu. Runājot pašu sākumu par Edgaru, man liekas, ka tur nebija tāds baigās tās šaubas, tur, kad viņi būs tie tēti loma tajā laukumā, un viņiem būs jāmāc tas jaunais. Tur, tas bija uzreizēm viss skaidrs.
bet vienkārši viņiem katram kā individuāli spēlētājiem tajā brīdī bija ļoti laba pozīcija saistībā ar atbalstītājiem un ar visām iesaistītajām olimpiskās vienības pusēm, federācijām un visu pārējo. Tā kā viņiem bija varbūt tāds laiks nedaudz iedots uz priekšu, lai viņi varētu paeksperimentēt, jo nu, kopā to ceļu neatrada. Jaunais nāk, jaunajiem arī sevišķi Fokratam tajā brīdī arī lova sastāvs un tas tā aizmugure nedaudz spēcīgāk kā citiem. Un, nu jā, tad es domāju, ka tur nekas tāds baigi sarežģītais nebija viņu lomā, jo Mārtiņš arī izvēlējās ar Mihālu spēlēt. Tagad pēdējais, ko mēs atrunājām Jāņu Šmēdiņu, Gustavu nedaudz iesaistīt. Viņš piekrita, pats gribēja arī pēc sezonas patrenēties, uzturēt sevi kaut kādā formā. Nebija tā, ka viņš tur mums bija atrunāts vai divreiz dienā nākam tur trenējamies strikti. Mēs zinājām savas 3-4 reizes nedēļā, mēs norunājām laiku, visi nācām, pēc labākās sirdsapziņas nostrādājām. Viņi aizbrauca uz mačiem. Gribējās, lai sanāk labāk, sanāca kā sanāca, bet nu, arī daudz šie te faktori. Gustavs pēc operācijas, rehabilitācijas periods. Jānis ilgu laiku nav spēlējis tur izteikti bloķētāju lomā un tā tālāk. Tā kā viss šīs te lietas kaut kā liekās kopā, bet man liekas, ka pozitīvas iezīmes, protams, tas rezultāts nevienam nav dotajā brīdī tāds, ar kuru visi varētu būt apmierināti. Pļaviņš ar Fokarotu. Nu tagad 9. vietu challenge posmā. Kaut cik, jā, mums tur kaut gan bija tās iespējas un tiešām mums bija pakārtots, lai varētu izcīnīt augstāk pārējiem, varbūt ne tas, ko mēs esam gaidījuši, bet ja mēs atskatāmies uz to sezonu, tad viņa nebūtu nav slikta un future turnīros ir medaļas un ar to ir jāsāk un lai izcīnītu to pozīciju. Ja nevar paņemt future turnīros medaļas, tad, nu, diemžēl, tur nav jēgas pat domāt, kad kaut kas būs labāk, augstāk. Tavā treniņa grupā tagad, kad tev tur arī pieredzējušie spēlētāji Mārtiņš, Edgars, Jānis nāk kopā ar jaunajiem tur spēlē, tev ir bijušas tādas reizes, kad tu skaties treniņu? O jā, Edgars tur vai Mārtiņš kārtīgi uzbrauc virsū tam jaunajam. Labi, ka viņš te ir, jo es vienkārši nespēju savam audzēkniem tik strikti pateikt to un to. Kā viņi māca tos jaunos? Jā, labs jautājums. Ja tagad viss jāpatina tā atmiņa apakaļ. Nē, tāds baigais konflikts mums nekad nav izveidojies spēles laikā vai treniņa laikā, kad kāds tā neproduktīvi kaut kādā veidā mēģina viens otru mācīt. Bet nu jaunoši jau ļoti bieži vajag mazliet piezemēt. Ir sevišķi tāds, piemēram, Kristiāns, kuram tur ir tagad pasaules čempionāta medaļa savā vecuma grupā un tā tālāk jaunā Latvijas zvaigznes. Un tur jau vārdu sākties mazliet tā lidošana virstīga. Nē, tā ir, bet zin kā uz tiem jaunajiem ir tā, ir sevišķi Kristiāns. Viņš ir tas speciālists dotajā brīdī tajā blokā un nav baigi jāslēp tas, ko viņš arī pēdējos mačos izdarīt tur trešajā setā pret Austrāļi, pret amerikāņiem uzliek 6 reizes pēc kārtas bloku. Tas ir tas viņa lauciņš un viņam ar viņu jādarbojās un grūti kaut ko pārmest pēc tādām. Tur tieši ir otrādāk tāda konstruktīvāka saruna, vai tagad aiztaisam kaut kādas pozīcijas ciet vairāk vai nepārsteidzies sagaidi noturi tādu pieredzīti vairāk iedod un tādā veidā. Un Olivers tajā ziņā ir jaunais aizsargs, kurš nu, arī ar saviem parametriem rāda brīnumus laukumā un ir atzinīgus vārdus jau arī no starptautiskiem gan treneriem, gan spēlētājiem. Guvis, nu, kad viss tā kā iet uz to priekšu. Protams, jā, bet tas ir spēļu laikā, bet kā ir treniņa laikā? Nu, mēs zinām tās īpašības. Nu, Edgars Toč, viņam ir dabas dots augsts lēciens, ja, un ļoti spēcīgs arī fiziski. Ja. Jānis Šmēdiņš, cik man ir informācija, ļoti smagi ir strādājis Alešu svaru zālē. Nu, viņš neiet pie jaunajiem, neprasa. Vecīt, lai sasniegt kaut ko, ir jāceļ svāri. Cik tu zālē cel pietupienas, cik tu to dari un tā tālāk. Nu, šādā veidā motivējot jaunās. Jā, nu, tas, tā svaru zāle un fiziskā sagatavotība ir tāda sensitīvā tempa, ko veselīgi tiek jokots. Un neesam vēl nonākuši līdz tādam brīdim, kad ir tāds tādā
nu, kaut kādā negatīvā veidolā tas aizgājis vairāk ir caur tādu joku, bet nu, jā, salīdzinoši tos mūsu pieredzējušos puišus un jaunos puišus, tad jauniem tur īsti nav ko argumentēt pretī dotajā brīdī, jo arī es esmu kaut kādā veidā audzis ar šiem spēlētājiem, ar kādu vairāk, ar kādu mazāk un redzējis. Nu, tajā vecumā es teikšu, kad pieredzējušākie ir krietni bijuši spēcīgāki arī gan svarzālēs, gan visur. Jau visur, tajā visur. Vecumā, jā? Jā, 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 to varētu teikt. Varbūt kaut kādās ziņās, tur, ja meklētu kaut kādas rādītājas, un tagad ir specifiskāk tie jaunieši, katram ir kaut kādas tās savas labākās un sliktākās puses, bet tad, kad nu, tie vecie laiki kaut kādos murjāņos vai kur, nu, tad bija tā diezgan tieši, nu, ja tu nevari uzlikt to augstumu, nu, tad vecējs reku ir svarzāle, ej, ņem to ripu, ņem to štangu un cel viņu, kamēr tu varēsi uzlikt. Nu, tik vienkārši tas bija. Tagad ir jaunas metodes, protams, kas nav sliktākas, bet prasās to stingrāku roku šajā te sfērā viennozīmīgi, kas ir fiziskā sagatavotība tur. Tagad tas ir joks kaut kādā ziņā, bet es vienkārši negribu un darīšu visu vismaz savos spēkos, lai neaiziet šis te joks par realitāti, jo ja skatāmies, kā jau es minēju, uz tās pasaules zīmes, es teikšu tā, ka ar jauniešiem mēs volejbola ziņā esam priekšā ļoti daudz komandām, ir sevišķi pasaules komandām, bet ar fizisko sagatavotību nu, tur mums ir kur pielikt, un ja mēs pieliekam, tad zemē ir jāgriežas, kā saka, uz mūsu pusi vai mūsu ritmā. Tavs trenera darbs, tas ir, treniņa metodika ir mainījusies. Šobrīd tas, ko tu dari arī ar jauniešiem, ir mazliet varbūt saudzīgāk, lai viņi netiek iztukšoti tajā jau jauniešu vecumā? Jā. Vai tas ir vienkārši personālīgs, kad Jānis tur Mārtiņš ar Edgaru bija vienkārši paši gāja, paši darīja, un tāpēc viņi bija spēcīgāk tajā vecumā nekā šobrīd mūsu šie jaunie spēlētāji? Gan, es domāju, jo šī gan izglītības sistēma, gan viss jau ir jau palikusi kaut kādā veidā maigāka, mm-hmm. maigāka un pielaidīgāka ar visām šīm te kompetencēm un visu pārējo. Nu, ja agrāk bija šī te tabula, Vari vai nevar, jā, noskrien un dabūs te, tad tagad ir bišķi savādāk tas viss, un kaut kādā mērā tas arī pielāgojās uzreiz jauniešiem, bet nu, negribas visu slikt vienā maisā, un tie, kas ar manīm bija sevišķi šie te jaunieši, es esmu ļoti priecīgs, kad man ir tiešām ļoti aktīvi šie te jaunieši un māk daudz sporta veidus un fiziski ir spēcīgi, mums ir ļoti liela vēl iespēja visur, kur pielikt. Nu, ne tikai runājot te par Kristiānu Oliveru Gustavu un visiem pārējiem, bet vēl, kas ir aizmugurējais viņiem, tur brāļi, māsas un visi cīņu biedri, ar kuriem esam kopā šo te visu sākuši. Bet, nu jā, tur ir viela, kā saka, pārdomām un jāmēģina motivēt šie te jaunieši, jo tas, ko mēs redzam pa televizoru, šis te pludmales volejbols, tas ir tā ir tā svecīta vai odziņa uz šīs te kūkas. Nu, apakšā tur tas pamats ir gadu gadiem un jāliek iekšā. Un man liekas, ka viņš nekad nebeigsies. Ja mums iepriekš nāca šo te pludmales volejbols lielākoties no murjāņiem, kur viņi bija sākuši ar zāles volejbolu, nevis ar pludmales volejbolu. Un, nu, principā visi, izņemot Aleksandrs Mailovs, šie te bija sākuši ar zāles volejbolu. Kā ir tagad? Tagad nāk uzreiz uz pludmales volejbolu, ka zāles volejbolu nemaz nav spēlējuši? Jā, pārsvarā tā ir. Manuprāt, tas viens aspekts ir tas, ka šis pludmales volejbols vēl joprojām ir tāds kā ekskluzīvais sporta veids. Ka viņš nav tik pieejams, jā? Jā, nu ziemā. Nu, tās halles mums ir daudz, bet tā kāpēc tāda katrai hallei ir ierobežota? Nu, es zinu, mana darbvieta un mūsu halle ir Osens pludmales volejbola halle, un mums ir 5 laukumi, un jauniešiem šis laiks ir atvēlēts no 3 līdz 6. Un visi grib šajā te laikā nākt spēlēt. Un tās iespējas, mēs jau tā jau ejam uz sarkanajām līnijām, un ir reizes, kad ir pāri, ir reizes, ka kaut kas pietrūkst. Šie te varīgākie spēlētāji, tie ir tādās vairāk profesionālās grupās, kur mazāk šie te jaunieši, apmēram 8, darbojās. Tad jā, viņi ir sākuši. Ir kaut kāda daļa, kas ir man jau ir iepriekš bijušas, jau zāles volejbolē, ir kas pilnīgi jauni, ir ienākuši.
kā jau minēju, tas pats Olivers ar Dāvinu, Dāvis tur futbolu spēlēja, Oliveram bija tur mazi aizmeķņi Rīgas volejbola skolā, bet basketbols bija tas primārais, un tad pārlauzām. Nu jā, pārējie tur, kas ir Kristians, kas Gustavu nav, mani tīri audzēkņi, Kristians Kuldīdznieks, Gustavs Siguldas audzēknis caur Murjāņiem savienojās kopā, tagad ir pabeiguši skolu un katrs. Un tad Murjāņa ieguldījums vēl aizvien ir? Jā. Jā, viennozīmīgi. Tur ir labas lietas, ir arī, es negribu nosaukt viņas pa sliktām, bet varbūt, kas man līdz galam tur nepatīk kaut kādā veidā, bet divreiz dienā trenēties, ka tevi baro no rīta vakarā un tu vari būt visu laiku onlainā un lielos vilcienos, tur nav šīs te izklaides iespējas tādas, kā varbūt kādam Rīgā kaut kāds vilinājums, jā, tur ir, nu, mērķis ir ļoti skaidrs, tur tu esi aizgājis, tur tu gribi trenēties. Jā, bet no tā jau arī jaunieši nogurst, kas tagad arī tieši pa mūsdienu jaunatni runājot, ko tu teici, ka ir daudz pielaidīga tā mācību sistēma, un no tā arī ļoti morāli nogurst. Jā, bet tā ir, bet ir arī pozitīvie šie te varianti, kas iznākuši ārā un no vecajiem spēlētājiem, nu, šis pats Jānis Šmediņš Murjāņis pabeidzis, jā, no pludmales volejbolistiem. Tagad no aktīvajiem pludmales volejbolistiem laikam viņš vienīgais, kas ir, bet nu tur Kristaps Šmits ir bijis, jā, kas ir medaļas dabūjuši. Jā, U20 divi Eiropas čempions. Jā, meitenēm es tur tā mazāk zinu par meitenēm. Nav tā, ka neinteresējos, bet nu tie džeki man pietiek, lai ar viņiem tiktu galā, bet nu Pļaviņš piemēram ir Rīgā šeit pat pirmo ģimnāziju pabeidzis, Olivers arī pirmā ģimnāzija ir pabeidzis un studē tagad un mēģina apvienot un pirmais gads skatīsimies, kā būs. Dāvis ir otro ģimnāziju pabeidzis, gan Ludmales volejbols bišķi ir nolikts malā, nezinu, kā būs tālāk, bet vienīgi izcilnieki tev tur. Spēcīgā, nu, manuprāt, jā, nu, viennozīmīgi jābūt ir kaut kādām lietām arī apakšā sakārtotam, lai tu būtu arī laukumā. Nu, tur volejbols nevar galīgs spēlēt. Tur jābūt ir erudīcijai un visam pārējam it sevišķi mūsdienās. Nu, kreativitātei. Varbūt kāds mākslinieks nāks un varbūt kaut kas jauns atkal parādīsies. Atvers atceros, ka nu, tad, kad pēc Tokijas olimpiādes, ka Edgars Točs sāka sadarbību ar tevi un ar Kristiānu Fokerotu, nu, viņiem bija daudzas ļoti spožas spēles. Spilgtāko atceros Salkrusta koktēlī pret Samuelu Šmēdiņu finālā, jā, nu, kur viņi uzvarēja. Nu, tā spēle bija tiešām pasaules klase. Vienkārši, jā. Tiešām pasaules klase tā bija. Pirmais sets, nē, bet pēc tam. Jā. Un vēl vairākas arī tādas spožas spēles bija, spožas seti bija. Un vispār, es arī komentēju tas spēles, es vairākas arī teicu, fiziski jaudīgākais duets vispār Latvijā, kāds ir bijis Kristians Fokerots un Edgars Točs. Nu, tur tie gan augumi, lēcieni, darbības blokā. Nu, neviens nevar pat tūmā stāvēt šiem džekiem. Kāpēc tā sadarbība izbeidzās? Kas tur beigās neštimēja, ka jūs sapratāt, ka nē, tomēr nevar viņus abas divas likt kopā? Jā, nu sākums ļoti skaists īstenībā šodien, manuprāt, šodien Edgaram dzimšanas diena. Oh, jā, apsveicinu Edgaru, priecīgs svērks. Un kaut kā neviļus uzslēdzās viņa profils un noskatījos, viņš bija tur salīdzis highlights iekšā no pirmās spēles, kur viņa aizbrauca uz Meksiku, spēlēja pret amerikāņiem. Un jā, es tā atskatījos, es atceros, ka es skatījos to spēli un man tā likās, ok, ir labi un tāds, bet šodien paskatījos tāds tiešām jaudīgs un viss volejbols sanāca skaisti un nevienā brīdī jau arī nebija tā, kad kaut kas kļuva baigi sliktāk. Vienkārši varbūt nevirzījāmies tos sākums labs un gribējās uzreiz, un katrs tas solis ir nevis viens, bet divi un trīs un apetīt tavu gēgu ēdot un gribās un kaut kā nesanāca beigās vienkārši. Tik vienkārši arī nesanāca. Kaut kā, ja gribējās iet tālāk, tad mēs Kristiānu gribējām, neteiksim, pārtaisīt par aizsargu, bet tā kā, nu, ieguldīties, lai viņš ir labāks aizsargs, lai Edži turpina tikpat labi bloķēt un vēl servēs likt klāt un tur. Un kaut kā neaizgāja tas viss, tā kā bija uz papīra uzzīmēts, kā saka. Un
tie rezultāti nebija tādi, kā gribējās. Paši sāka gurt džeki un... Sāk arī tur, noteikti, sasupies. Attiecīgi sliktāks palika mazliet. Tādas, jā. Nu, zin kā, nevienā brīdī mums tur nav sašūpojušās tādas attiecības, ka tur viens otram kulakiem ejam pretī. Ir, protams, ka kāds kādam kaut ko pasaka skarbāk, un tas ir normāli un tādā veidā. Bet nu, vienkārši, ka redzēja, ka laikam ir tas variants ir izsmelts, un ir tas jauniešu čempis, kur iepriekš tur nākamajās kaut kādās spēlēs Kristians aiziet un sāk bloķēt tur, un vienkārši tu redzi to, kad nu, tas ir viņa tas lauciņš, kur viņam ir jāattīstās, un Edžam sāk tagad vēl vienu ciklu, un Edžam mēģināt ielaust kaut kādā ziņā pa aizsargu akal, vai tas laiks vienkārši mums pietiks, un tagad ir, es esmu nostrādājis tā lielos vilcienos divus gadus, un ielicis tajā vilcienā kaut kādā brīdī, kad īsti mēs nevaram izveidot tādu, nu, vienu paņem divus tos spēlētājus un izveidot viņiem to stilu, vai kā mēs tā mēģinājām uzreiz nu, iegrūst iekšā, iedot to fokusu, lai sanāk tas pāris, un tad davai strādāsim, nostabilizēsies, un tad strādāsim. Un tā īsti neizveidojās šī te saikne. Tā kā labi uzlecām, nenostabilizējāmies un neiesākām līdz galam tā kā strādāt to visu. Jā, pietrūk varbūt laiks šis te visā. Tajā. Arī tā pasaules tā sistēma dotajā brīdī, viņa tev neļauj tā kā atelpot. Ja tu esi tajā ceļā uz to stabilizāciju, tad nu, katrs tas mačs, kur tev viņš nesanāk, tevi atmet uzreizēm atpakaļ. Un tu atkal sāc, neteiksim, tas treņa process neiet no sākuma, bet tu trenējies un nezini, kam trenējies, un tu neties klāt tam turnīram. Jo tas pats sākums tiešām bija skarbs, tur future turnīrā bija, nu, tur bija nu, bēdīgi. Mums tur bija tie punkti nepietika, lai mēs tur tiktu pamaturnīrā tā lielos. Pat future, jā. Nu, Tā arī bija tur kaut kāds sākums. Tas turnīrs bija tik spēcīgs. Sadalījās tās komandas, tur aizgāja kaut kādi spēlētāji ar mazākiem punktiem sāka tur spēlēt. Jā. Tad kaut kā uzgāja uzreizēm sašķirojās, tur kaut kas pakrita lejā, kaut kas jauns piegāja augšā, atbrīvojās vietas. Bet tas future turnīrs, ja kādam liekas, kad aizbrauks un tas tie tagad ir sētas mači vai kas, nu, tur tā galīgi nav. Jo tā sistēma ir tāda, katra tā kaut kāda valsts taisa turnīra future mājās, labāki vai sliktāki spēlētāji, bet mājniekam šis turnīrs, ja neuzlabos to pozīciju, viņš neskaitās. Un vienalga tur Polijā vai Poļiem gan tagad tā vidējā klase, viņi ir spēcīgi, bet nav nu, tur tāds super līmenis, ka visi ir elites spēlētāji, bet kaut vai šajā pašā tur... Tikko bija Austrālijā, ja? Mēs to sarakstu pašā sākumā paņemam un tur bams, tur no future medaļnieki, nevis no future, bet no challenger medaļnieku un elites spēlētāji iekšā četras komandas un tur braukt uz Austrāliju pus pasaulē pāri, tās ir līdzekļi finanses un mēģināt uzlabot mūsu pozīciju, ka tu tur redzi, ka tur ir ka pretī, tur ir top class, džeki, jā. Un, protams, beigās tas sliktākais tajā visā pienāktā turnīra diena, un tu skaties, lielākā daļa no tiem spēlētājiem ir noņēmušies nost, un iespējams ļoti daudzos turnīros nav pat pilns, jā, pilns šis spēlētāju saraksts. Arī jaunajiem arī es saviem saku jāmauc, jāsakās, visiem klāt ir. Bet mēs 30 dienas iepriekš redzam to sarakstu, un tu paskaties, nu tur ir nu, tur zvēri spēlē, nu, tur viss notiek, jā, un visi pilns, mēs esam rezerves listē tur ar jauno spēlētāju 20. Un tagad pirkt tur 30 dienas iepriekš biļetes, tērē tur 2000 biļetēs, ka tu nezini klāt, un pienāk tur pēdējā diena, un tu skaties, un nav pilns turnīrs. Nu, cik daudz tādi turnīri ir bijuši, ka biļetes aizlidot un atlidot ir dārgāks nekā tu nopelni tajā turnīrā? Ja ņem vērā uz to, kā mēs pelnam šajā gadā, tad neviens turnīrs man tāks nav bijis ar plusiem. Viss ar mīnusiem, pat jau uzvar turnīri, ja? Nē, ja mēs runājam pa future turnīru, kur jā, tad jārēķina, jo uzvarēja Kristians ar Mārtiņu Polijā, un viņi brauc ar mašīnas uz Polijas turnīru. Tad es pieļauju, kad ar dzīvošanu un visu, tad varētu tur... Kaut ko nopelnīt. Nu, jā.
Jā, bet nu, tas ir nu, pusdienas tās. Jā, Edgars Toči mums ir bijis arī tavā krēslā, kurš stāstīja jums sūksties arī par šo jauno sistēmu, ka tā tieši, nu, viņam tas teksts bija tāds, ka tieši tiem jaunajiem spēlētājiem tas nedod iespēju, ka jā. Nav tā kā viņa laikā, ka viņš ienāca, ka bija daudz vieglāk ienākt un pierādīt sevi, tagad ir ļoti, ļoti sarežģīti, bet tas nenogalina pludmales volejbolu, jo mēs jau redzējām, nu, tas pludmales volejbols pasaulē īstenībā, viņš ir attīstījies diezgan straujiem soļiem, daudz profesionālāks kļūs nekā tajā, teiksim, 12. Gadā, kad mūsējie Londonā uzvarēja, un bija vairāk spēlētāji, daudz tāpat labi zinām, klasiskās zāles volejbolisti, kuri pārgājuši pludmales volejbolu. Vai šī jaunā sistēma, kad samazinātu balvu fondi, Tīna Graudiņa, Anastasija Kravčēna, tagad jau Samoilova, arī teica to, ka nu, viņas izrēķinājušas ir, ka nu, krietni mazāk viņas šobrīd, kad spēlē elitā, viņas saņem nekā, kad Jānis ar Aleksandru bija tajā, teiksim, līdz 15. 17. Gadam, kad viņa bija tajā topā. Nu, tas taču nogalina to sportu. Jā, nu es nezinu, es neesmu rēķinājis tur tos procentus vai kāda ir tā starpība, bet nu šie te pēc tā 12. Gada tie gadi, kad Saša Jāna dominēja tur, nu visu cieņu viņiem, viņi maleči vienkārši nocēla visu, ko vien varēja nocelt. Un es domāju, ka uz tā arī principā balstījās tie visi pārējie tie gadi, kas arī nebija slikti, jau te pēdējos varbūt nesanāca tā kā gribējās un kā bija iepriekš, bet nu tas tajos gados ir, nu, man liek, es negribu samalot, bet es domāju, ka uz visas pasaules mēroga viņi ir top džeki, ne tikai ar saviem sasniegumiem, bet ar visām tiem balvu fondiem un visu pārējiem. Vai mēs vienīgi esam, kas mazliet čīkst par šo jauno sistēmu, ka tomēr viņi ir jāmaina, vai arī pasaulē tomēr ir nepatika? Nē, viennozīmīgi. Cevišķi jauniešos treneri, ar kuriem es esmu sapazinies un izveidojušās, ir labas attiecības arī. Neviens nav starā un nesaka, vai super, tur nav arī daudz tās komandas. Ir tagad Franču Kanets Rotārs, ja, kas te Latvijā vinnēja. Viņi ir nostabilizējušies tajā labajā galā. Vēl tur kaut kāda komanda austrieši mēģina tur nostabilizēties, bet principā viņi ir tādi vienīgie no tā ešalona, kur mēs grozamies riņķī, kas ir nostabilizējušies. Nu, es gan nezinu, cik dārga ir tieši viņiem dzīve ikdienā Francijā vai Austrijā vai kur, bet nu, es nedomāju, ka viņi ir lētāk kā Latvijā šeit. Un tās visas izmaksas nekas katrā ziņā nav kādai valstī, ka tur pateiks, ka tur ir super, tur baigi labāk ir. Jā, bet ko saprotu, kā federācija šobrīd saka, kaut kā nāks pretī, nenāks pretī, atbildes nav. Nē, mēs esam parakstījuši līgumu un nākamos vēl tur 3 gadus būs šāda sistēma un ejiet prom un čīkstiet savā stūrī. Apmēram, kā tā attieksme ir? Es negribu tur baigi samalot kaut ko vai nepareizi izplatīt, bet es domāju, ka līdz olimpiskajām spēlēm toču nekas nemainīsies. Kādi ir tie līguma nosacījumi tur un kas, jo pārmaiņas notika pavisam vienkārši, būs labāk. Jā, nu, tā solīja. Atnāca lielais amerikāņu promoteris, ka jāspēlē katrā turnīrā labākajiem pret labākajiem. Jā. Tur tagad būs krietni labāk, tie būs līdzīgi kā play-off, kur labākās komandas savā starpā tiekās, bet mēs redzam, tas nestrādā. Jā, un tas nestrādā. Un man liekas, ka vislielākais tas... nu, kā saka, novērtējums vai tā parādība, kāpēc tas nestrādā, nu, nevar būt tā, ka ir pasaules labākie mači, krutākās sērijas iet un nav pilns turnīrs. Nu, tas nav nekas ok. Es smējos te ar puišiem, es teicu, kā var kļūt par Latvijā labāko pludmales volejbolistu pāri, jauniešu džeks. Viņš ir traks fans, viņam vecāki traki fani, un viņi vienkārši brauc uz visām elitēm skatīties turnīru. Un puikas ap divu vai meitenes piesakās. Un otro gadu, es negribu tieši samalot, bet točnu pagājušajā gadu bija tā, ka 3 turnīri no elites paliek brīvi vismaz vienu vietu. Elites 16, tas ir augstākais līmenis. Jā, paliek vismaz vienu brīvu vietu. Un tu vienkārši piesakies, aizbrauc, skatīties turnīru, aizēj pieraksties, dabū, protams, tur iznāk to pretī, tur nezinu, kas tur iznāk, un tu tur dabū iekšā, bet punktus tu nopelni, jā, 3-4 turnīrs tur nopelni, pa 360 punktiem, manuprāt, tur bija pēdējā minimālais, vieta, jā, tur tas nozīmē, ka tu dabū 1080 punktus, jā, un ja tagad mēs paskatāmies mūsu to punktu starpību, nu tad Samoilovim brāļiem laikam ir ap 1000 punktu, tur bišķi vairāk,
nu tad Kristianam ar Mārtiņu, ja, un tad pārējiem tur ir plus mīnus kaut kādi tur 900-800 punkti, ja. Nu, tad, un mēs braucam, cīnāmies un visu to daram, un reku jau un Džeki var šitādā veidā uzsist to savas akcijas augšā. Un, to savu reitingu, jā. Jā, bet nu, tur jābūt trakam fanam un jābrauc, bet jā, nu, trakajiem pieder pasauli. Man arī, manā komandā ar jauniešiem ir traki Džeki, un kad es biju šeit projām arī pa Maljorkas turnīru vienkārši, Oliveram brālis vakarā 8:00 man tāks nopirka biļeti un 5:00 jau teica vedu uz Kauņu vai uz Viļņu un brauc uz turnīru nākamajā rītā, kur vēl nezināju vai pielaidīs pie turnīra. Te bija pazīstams organizators, kas bija supervaizers no rīta, viņam no Taizemes zvanīja un prasīja, saku, vai var notikt tā maiņa, viņš saka, jā, vēl sakārtoja dokumentus, jums ir 2 stundas. Tā kā ir traki Džeki un traki spēlētāji, un nu, vai tā ir pareizā gultne, kā mācīt jauniešus kļūt profesionāļiem? Laikam, ka nē, bet nu, tā ir sūrā realitāte. Tā ir realitāte, jā, tā notika. Kā ir pludmales volejbolā ar vecākajiem? Mēs te ļoti daudz esam par futbolu, par hokeju. Taisījuši sižets, ka nu, ir tādi traki vecāki, kuri šausmīgi grib, lai viņš ir profesionāls, lai tur pelna miljonus, jā, pārakst lielos līgumus arī basketbolā, NBA, NHL, vai tur, lai spēlētu top 5 futbola līgās. Nu, kā? Tu esi saskaries volejbolā kaut ko tādu, kā ir volejbolā? Kaut ko tādu jūt, ka tās ambīcijas ir nu, pārāk lielas, kad nu, visu laiku spiež to mazo puiku vai meiteni? Jā. Ir kaut kādā veidā, bet nu, te ir īstenībā, jo tas sportveids ir skaists un visi ritīgi forši to, ko mēs redzam. Bet nu, patiesībā jau viņš ir baigi skarbais, sevišķi uz jauniešiem, jo vienalga vai tev trenējās treniņa grupā, nu, piemēram, 8, ja, tas ir 4 komandas, un nu, uz piedestāli ir 3 vietas. Katram tam klubam, katram tam vecākam tas savs bērns, protams, kad ir liekas labākais, un tā arī, nu, tas ir tikai normāli, un katram gribas tur pastumt to virzienu nedaudz uz priekšu un iebīdīt kaut kādās labākās tajās gultnēs, un tad parādās šis te trakums kaut kāds, nu, tur kādos turnīros, tur skarbākas šīs te replikas kaut kādā veidā un protams, kad jāpiezīmē uzreiz, kad nu, tā tas ir, nu, tā, nu, emocijas ir emocijas un katrs viņus var savaldīt savādāk, kāds nevar savaldīt, bet nu, kopumā, uz ko es tā kā aicinu, nu, kad beigās jau cietējis ir īstenībā tas jaunietis no šīm te lietām. Un, es vismaz mēģinu to visu tādā veidā izrunāt vai pārunāt ar katru no tā, ka tiešām nu, neviens no tām trakajām lietām nav beigās ieguvējis. Varbūt katrs, nezinu, kāds vecāks vai kas apmierina tās savas ambīcijas vai izbļaujot to visu, bet nu, kopumā jau tas jaunietis no tā galīgi neko neiegūst, kad nu, tu parādi vienkārši to, cik vāji varbūt mēs tajā brīdī esam, bet nu, savākties un varbūt citreiz norīt un aiziet izstrādāt tos treniņos un nākamajā reizi atgriezties divreiz spēcīgākam. Nu, tā ir mana meistrība, vai es ar to tiek galā vai nē, un ir reizes, ka senāk, ir reizes, ka nesenāk. Un sākumā arī pats es biju tur nedaudz trakāks, ka mēs gājām uz visām šīm te lietām. Tagad vienkārši tā pieredze ir bišķi vairāk savākta, un es tā bišķi vieglāk uz tām visām lietām skatos. Pats jau arī, jā, nu, tu jau pateici, pieredzējušāks, mierīgāks noteikti esi palicis. Jā, ir, bet protams, kad šajos te, kad aiziet lielajos turnīros un kad cīnās tiešām par to vienu vietu, vai tas ir Latvijas čempionāts pirmā vieta, vai tas ir pasaules čempionāts, vai nu, tad tur nu, nav draugu vairs nepaliek, un es jā, jauniešos ir tas, kad var piedalīties spēlē nosacīties uz malas sēžu, un tas nav, ko es lepojos, bet jā, man liekas, ka vismaz, ko es redzu, es diezgan bieži esmu dabūjis kartiņas no tiesnešiem, un vairāk provocējis gan tiesnešus, gan arī, lai salaustu to mūsu spēli, ja kaut kas neiet, un kaut kā tā, bet nu tāds, tas ir tādām sportiskajām mazajām viltībām, teiksim, tur kaut kādu otro minūtu paprasot vai to, kur pieprasot kaut kādu maiņu mistisko. Nu, tur, nu tādas variants, bet tā, ka tur iet un kādu speciāli tur apsaukāt vai kaut kādas tādas, vai tur ne tādas replikas tur izsaukt. Tu jau varbūt
varam izskaidrot, kāpēc mūsu tie rezultāti jūs futures un challenge'os nav tik labi kā cerēts, tāpēc ka tur nevar būt klāt. Tas jau skaitās pieaugušo turnīrs un tu vairs nevar būt kā tur U18, U19, U21 čempionātā blakus. Jā, jā, bet nu... tu, un tu arī noteikti nejūties komforta zonā, jo tu jau esi pieredzis, ka tu vari būt blakus turpat uz beņķīša gandrīz. Ir tā daudzreiz, jā, bet zin kā, bet tas ir tomēr jauniešu sporta veids un tas ir pieaugušo sporta veids un tajos futures un visur jau spēlē īstenībā jau arī tādi, kad ir ritīga pieredze un kas ir jauni un jau var pieredze, bet tomēr šis te jauniešu tas sporta veids, kur ir sevišķi mēs varam pamanīt kaut kādas tās jauniešu standarta, tās kļūdas vienkārši vai standartos virziens, ko viņi tur dara un tu vienkārši zini, kad Re, kur ir tas brīdis, ka tu vari viņu izsist varbūt no ritma vai kaut kādā tādā veidā. Tur, jā, ir tā. Un protams, kad tas palīdzētu, ja es kādā brīdī tur būtu uz tā soliņa un redzētu. Ir man pieredze arī bijuši šis te kontinentālais kauss, kurā mēs mēģināsim izcīnīt šo te ceļzīmu uz olimpiskajām spēlēm uz Parīzi. Kas būtībā ir palicis pēdējais reālākais. Jā, tā ir adata siena kaudzē, tur nav ko slēpt, bet mēs esam atraduši jau iepriekš adata siena kaudzē, tā kā mums pieredze ir un es skatos uz to pozitīvi, jo jāsapņo ir. Un tur es varu piedalīties, vai kurš cits treners, kas ir delegācijā vai nominēts kā izlases treners, pārstāv šīs te komandas. Ir kaut kādas lietas vienkārši, kas pavisam elementāras, kuras vajag atgādināt. Nav jau tā, ka tas treneris tur aizies un viņš nevar, kā klasiskajā volejbolā, varbūt visu laiku tur bļaut no malas spēles epizodēs, jo spēles epizodē jābūt klusumam. Bet šīs te pavisam elementārās lietas, uz ko parasti iekrīt tur bumba pa sesto zonu, servē, jā, vienkārši katru reizi jāatgādina. Ir šīs te 40 minūtes tev veltītas spēlē, tas ir mans darbs atgādināt vienkārši viselementārāko lietu, kas ir. Sadalam zonas, paņemam sesto zonu vai pievaktējam to vai kaut kādas tādas lietas. Un nereti tas ir, kas izšķir šo te spēles likteni. Gustavs Auziņš, Kristians Fokerots, Olivers Bulgačs, Dāvis Teteris, pasaules un Eiropas U18 U19 čempionātu medaļnieki. Nu, tādi sasniegumi, kad divi Latvijas pāri pasaules čempionātā spēlē viens pret otru. Šķiet, ka wow, tas tiešām ir ļoti labs līmenis. Mēs esam tik labi, vai vienkārši tajā vecumā, vēl tajās lielajās pludmales volejbola valstīs, tie talentīgie puiši vēl nespēlē šos te pludmales volejbola turnīrus, ka viņi varbūt vēl zālē spēlē un tā tālāk tos pamatus vēl mācās. Kā ir? Gan. Es vienkārši domāju, vai mēs mazliet neglorificējam šos te sasniegumus, ka tas ir wow, un tagad mēs uzspiežam, ka tādam Gustavam un Kristijānu, un ja viņi tur vinnēja U19, nu tad viņi arī pēc pieciem gadiem vinnēs pieaugušo Eiropas čempionātu. Es gribētu, lai tā būtu, bet nu, patiesībā tā nav, jo tas nu, tā pārēja ir... Nu, ļoti maz, vismaz to, ko es esmu redzējis, ļoti maz šiem te spēlētājiem no jauniešiem izdodas tik ļoti ātri vai rezultatīvu pārēju uzreizēm uz nākamo kaut kādu turnīru. Nu, tagad, ko es esmu redzējis, Franči super ir iegājuši iekšā. Zviedri, jā, man viņiem nav sanācis tur tāds ritīgs iekšējā cīņa tieši ar labajiem, labākajiem Zviedriem, jā, ar nākamo spēlētāju pāri. Ir sanācis, bet nu, tie ir tādi vienīgi. Tagad austrieši mēģina nostabilizēties un ceru, ka mēs būsim nākamie, kas sanāks. Vēl tur kaut kādi poļi mēģina nostabilizēties arī līdzīgā gājumā, kā mēs varbūt mēs no viņiem paņēmuši. Esam kaut kādā ziņā piemēru jaunai spēlē ar pieredzējušo spēlētāju, kas ir bijuši pasaules veči. Bet nu nevienam nav tā, ka vat varētu pateikt, bļaiņas, tur visiem sanāk un mums nesanāk. Tā nav. Viņi arī ņem šiem te jaunajiem spēlētājiem blakus kādu pieredzējušo? Vai viņi tomēr, ja viņi U19 vinnēja vienā duetā, divi jaunie, tad viņi arī iet tālāk uz pieaugušo? Poļiem ir tā, ka poļi tur sadalīti un spēlē. Tagad lēnām jau viņi virzās jau kopā ar saviem tiem jaunatnes tiem spēlētājiem. Bet ar viņi, kuriem jaunatnē spēlē? Jā, bet viņi katrs ar savu ir mēģinājuši to pieredzi, tos punktus ievilkt iekšā. Un poļi maleči, viņi man tāks vienīgā valsts, kas ir, kuriem ir trīs future turnīri sezonā. Nu,
tad tas nozīmē, ka viņi ļoti domā par to jauno ciklu, jo tur uzreiz, kā tu paņem sev turnīru, tu zini, ka tev 3-4 komandas garantētas ir, kas tiks vismaz pie vienas spēles, divas tur pamatturnīrā, neskaitot pat to, kad kāds pēc punktiem tu dabū vēl tur vēl kārdu, vēl kaut ko. Un tev varbūt arī mums vajadzētu Jūrmalu sēlīt vai challenge posmu taisīt ciet un taisīt divus vai trīs future posmus? Nevajadzētu varbūt arī lielo taisīt, bet pēc tam varbūt pēc lielā vajadzētu uzreizēm taisīt future. Un uz tās pašas bāzes, jā? Jā, varbūt. Un varbūt kāda pašvaldība vai kāds vēl entuziasts kādā ne tikai Rīgā vai mierīgi Ventspilī, Alūksnē vai Cēsīs. Nu, tiem future turnīriem, tās prasības īstenībā turnīriem ir baigākās. Nu, tur, ok, future mazāk, bet tāpat salīdzinoši. Bet nu, tur, kur mēs esam bijuši, nu, ir visādi gadījumi bijuši. Nu, tur, nu, tā, ka, nu, tur briesmi lietas citreiz ir. Tur tā, aizbrauc slūdzi, jāsāks mačam, un tu pat nezinu, uz kuru laukumu tev ir jāspēlē no sērijas. Tiesneši nav. Kāds. Jā, tur tikko Edžam tur bija Ēģiptē turnīrs. Viņi aizbrauc, un tiesneši nav. Stēle sāks pusstundu vēlāk. Atbrauc, tā kā nekas nebūtu. Nu, tur savādāk tā mentalitāte tur. Es nezinu, viņu nosaukt par mentalitāti vai atbildības sajūtu. Atbildības sajūtu nekā. Nu, tur nu, nekā, nu vienkārši, nu ir tur, nu ok, nu reku viņš ir, tu te esi, nu tad kaut kad sāksim, nu kaut kā tā. Lūdzu spēlējam, vai ne? Jā, bet nu atgriežoties pie tiem jaunajiem, kad mums ir tās iespējas, es domāju, kad jāsagaida vienkārši tas brīdis un mums jāmēģina iet tajā virzienā, kad mums jānoliek ir konkrēts mērķis un jāstrādā uz vienu to konkrēto mērķi. Līdz šim mums ir bijis mērķis, bet mums sanācis ir tāds diezgan saraustīts tas treniņu process arī ar šīm te maiņām un rokādēm. Kā pirms tam arī tu teici, kad jāpadomā tagad, kurš ar kuru tur spēlēja. Un es neslēpšu, tā ir. Mēs mēģinam atrast to labāko virzienu, kā tad salikt, jo šī te varbūt olimpiādi kaut kādā ziņā spiež, kur ir vēl tas sapnis katram iekšā un arī man kā trenerim ir sapnis iekļūt olimpiskajās spēlēs un nu, uz Parīzi runājot, mums tā vienīgā reālā lieta, kas ir palikusi, ir kontinentālais kauss. Jā, un tikko arī bija taizemē. Tur arī spēlēja brāļi Samoilovi, tu pārējos visus duets arī ļoti labi zini, kuras komandas divas ir jāsūta uz kontinentālo kausu Latvijas izlases sastāvā. No... Kuri tur konkurē savā starpā? Ir izteikts pirmais numurs. Nav? Nav izteikts pirmais numurs dotajā brīdī. Teikšu tā, ka visas tagad grūti pašas beigas saprast, jo pašās beigās tur sarotēja, redz, kā tur brāļi Samoilovi sagāja kopā, ja kaut kas jauns tur vienīgai, kas lielie tādi palika, tur spēlēt, ir lielos vilcienos Bedrīts ar Rinkeviču, ja, kur tur spēlē jau tur rentās sezonas kopā, nu kaut kāds tur trīs vai cik viņi tur spēlē. Pārējais kas vēl 24. Gadā būs? Šie vispārējais salikumi arī saglabājās. Pļaviņš Fokerots, Bulgačs Točs, tad ļoti smaidi. Tā tad ir diskusijas bijušas. Nē, diskusijas nav bijušas, bet sezona ir noslēgta un puiši atbrauca. Edža ar Oliveru atbrauc bija ātrāk mājās, jo turnīrs ātrāk beidzās. Es paliku ar Kristianu un Mārtiņu līdz pašām beigām. Nepaveicās pēdējā spēlē, viņi uzreiz atbrauc atpakaļ, es atbraucu tikai piekdienu atpakaļ, tā kā sezona ir beigusies. Vairs nekur nestartējam šajā sezonā. Tulīt jāsaiet ir visiem kopā un jāsaprot, jānoslēdz šīta sezona, vienkārši jāparunā kā ne tikai kā sportistiem, kā vienkārši kā džekiem jāparunājās ir jāsaprot, kāda ir katram varbūt kādam varbūt kaut kādu tur savu vīziju tāpatām, zin kā, un redzēsim, kas būs. Nu, kad jūs sākat treniņus janvārī? Nākamdēļ mums ir sapulcis, tad mēs zināsim lielos vilcienos. Es vienkārši gribu aizbraukt, es treniņu nofilmēt, paskatīties, kas ar ko spēlēs jā, kopā. Vai spēlēs tāpat, ka beidz tagad sezonu vai atkal kaut ko jaunu domās? Bet šitajā gadā nebūs treniņš. Nebūs nekāds treniņš, bet es domāju, kad sāksim, ja es turpināšu un visu darīšu, tad janvārī arī lēnām sāksim, skatoties, kāds būs šis te kalendārs. Jāsaprot, kas būs ar to kontinentālo kausu lielos vilcienos, jo tas ir svarīgākais mačs. Uz to jābūt ir pašā augstākajā formā, kādā mēs vien varam būt. Un kuras šīs te komandas, kā noteiks, kuras komandas pārstāvēs šo te kontinentālo kausu? Vai būs atlase, vai
iepriekšējās komandas startēs. Vai treneru lēmums? Jā, vai dos trenerim padomāt par šīm te lietām. Nu, iepriekšējā mēs bijām Edgars ar Oliveru biju un Mārtiņš ar Mihaili. Jā. Nu, tur, vai mēs varam vilkt, tur viena tāda ritīgā spēle bija pret Brūveru Mjūsenu, ja, un tur bija Imers ar Vandi Veldi, manuprāt, ja nemaldos. Bet nu, pret Nīderlandi, ja, mums sanāca šo te finālu izspēlēt. Mārtiņš tikko pēc tās savas lielās traumas, tur vēl tāds, kāds viņš bija, un viss tā tālāk nospēlēja ļoti labi to spēli, beidzot tur atgriezās kārtīgi spēle dabūja, respektīvi. Ja. Protams, tur Brūvers Mjūsens spēlē, tur nu, cits līmenis, bet mēs spējām turēties pretī. Olivers ar Edžu spēlē pret otriem, kas tikko paņem medaļu. Jā. Nu, Vanda Velda no man, tas ir arī top 10. Ar Imeru un tikko paņem medaļu. Pirmo vietu jā, tikko dabūja turnīrā. Jā. Un mums bija tur... Negribu samalot, bet setbūma točni bija, man parādi, pat nebija mačbūma mums bija. Nu, tiešām laba spēle, un kur tā kā, nu, neviens jau nešaubās, ne pa Mārtiņu, ne pa tur Sašu, ne pa Jāni, ne pa Edžu. Šaubamies mēs dotajā brīdī pa jaunajiem. Un tad, kad ir šīs te šaubas, ir sevišķi arī man kaut kādā brīdī, tie jaunie kaut kā, es nezinu, vai viņi jūt, vai kaut kā tā, un vien, ļoti, ļoti iztur. Un tiešām tā spēle tur, skatāmies, tur spēlējām tajā Izrēlā, un pa Oliveru tur moči, tur vienkārši, domāju, nu nevar salīdzināt tur tos izmērus, tos lecienus un sitienus un viss tā tālāk. Un viņš tur tamborē viņus riņķī, nu tā, ka tur, protams, ir kaut kādas kļūdes, kaut kur nolaiž tās rokas, bet tā kopumā, nu viņš tur iedzina viņus tur stūrī, tur stresā tā, ka viņi pārgāja uz Edžu un akal te nāca apakaļ un tā tālāk. Tā kā šitie jaunie mūsu, tie nezināmie, nu, tagad jau mēs esam arvien zināmāki, tās medaļas nāk jauniešos un visi jau zina, tur plus mīnus kā spēlē, bet ar šīm te jaunajām ambīcijām katram tam Džekam es novēlu arī nenorespektēt to pretī, to Kingu vai kas tur nāk, jā, tur vienkārši jāmauc tā savu spēli, iedzenu viņu stūrī, ja mēs spējam noturēt, tad man liekas, mēs varam tur parādīt ritīgi labu sniegumu, un varbūt kaut kādā brīdī tā kaut kāda tur paveicās vai kaut kas tāds, bet nu, vienkārši tur jāiet ir virsū, nu, jo tas jaunais mazāk norespektēs to veco, jā, vai pieredzējušo spēlētāju, jo lielāks iespējas, manuprāt, mums ir uzvarēt vai parādīt labāku sniegumu. Protams, ka tas ir sportiskajā nenorespektēt, pa dzīvi tur... Arī es tagad ar saviem elkiem tur satiekos, un tā tālāk viņi mums pretī ir. Vēl es vien respektēju viņus, vai ne? Jā. Pagājuši gadu arī tur Herreru Gavirti, ja tur satiec, kur es agrāk tur skatījos un tiešām fanoju, un visas tās lietas tagad ar visiem šiem te vīriem mēs tur esam pie pleca un prieks tur ar viņus satikt un pasveicināt. Atver, nākamais ir olimpiskais gads, 2024. Gads, un tu teici tā, ka nu, janvāra sākumā vēl treniņi nebūs, jums vēl tur sapulcīti būs. Es domāju, ka būs. Es domāju, ka Edgars Toči jau šobrīd trenējās, zinot šos tajā pieredzējušos vīrus, kā viņi ir darbojušies 20 gadus visā savā karjerā. Es domāju, ka viņi malks un malks kārtīgi, un pat ja būs tā maza iespēja caur to kontinentālo kausu tikt līdz olimpiskajām spēlēm, viņi būs tie, kuri radīs priekšdzīvumu un būs formā. Nē, viennozīmīgi. Tur citu domu nav, jo ja viņi netrenēsies, tad jauni arī netrenēsies, un viņiem ir jārāda tas tā priekšdzīme un jāiet, un kā saka, tas līmenis, tā kā es saku tiem pieredzējušiem spēlētājiem, viņš ir salīdzinoši augsts gan visos rādītājos, jā, un mēs stabils, es gribētu tā teikt. Vismaz tā stabilitāte ir salīdzinoši augsta. Un jauniešiem viņi ir eksplozīvāki, krietni eksplozīvāki, un tā līkne lēkā uz augšu, uz leju, un tās medaļas vai tie labie sasnogumi, tā, ka mēs uzlecam tur augšā, tā, ka mēs pakrītam lejā, tad ir tā, kā ir. Bet, nu jā, katrā ziņā tas mājasdarbs vismaz man galvā, un jāuzliek viņš uz papīra un jāparāda, un jāiet kopā vēl ar treneriem un ar sportistiem, un jāizrunā viss šīs te lietas, lai visiem ir skaidrs spēles noteikumi, un kas ir jāizdara mājās.
Jo tiešām es vismaz redzu to, ja mēs izdarām to mājas darbu, to ritīgi neredzamo daļu, kas ir fiziskā sagatavotība, un tikai tad pārējais nāk līdzi, jo, kā jau es minēju, volejbolā, manuprāt, mēs esam ļoti labā līmenī, un es negribu teikt, ka mēs esam baigši vakā līmenī tur citos rādītājos, bet mums ir tur ir, nu, ļoti daudz, kur pielikt. Jā. Paldies, Atver. Veiksmi darbos, veiksmi olimpiskajā gadā. Bet ar jums, cienījamie skatītāji, mēs tiekamies jau nākamnedēļ ar jaunu viesu un jaunām tēmām. Vislabu!